Re, viss ēters ir te! Valdība atļāvusi pret COVID-19 vakcinētajiem un slimību izslimojušajiem iedzīvotājiem apmeklēt pasaules hokeja čempionāta spēles, sākot ar 1. jūniju. Tas nozīmē, ka skatītāji varēs būt klāt pēdējā Latvijas izlases grupu turnīra spēlē pret Vāciju, kā arī izslēgšanas spēlēs. Biļetes būs personalizētas un būs derīgas tikai uzrādot personu apliecinošu dokumentu un digitālo COVID-19 certifikātu. Plašāk stāst Māris Klūga. Līdzjutēji varēs apmeklēt pasaules hokeja čempionāta spēles, sākot ar nākamo otrdienu. Čempionātā vēl būs atlikusi aptuveni 4. Daļa spēļu, tajā skaitā pēdējās grupu turnīru un izslēgšanas spēles. Latvijas izlases gadījumā garantēts, ka skatītāji tribīnēs varēs būt vismaz vienā spēlē, 1. jūnijā pret Vāciju. Vakcinēti un COVID izslimojuši cilvēki, viņiem būs iespēja iegādāties biļetes uz pasaules hokeja čempionātu, kas tepat notiek Rīgā, un organizatori un veselības ministrija turpina strādāt tieši pie tehniskā risinājuma. Arēnā Rīga būs atļauts ielaist aptuveni 2600 skatītāju, savukārt Olimpiskajā sporta centrā nedaudz virs 1000. Vakcināciju vai COVID-19 izslimošanu pie ieejas varēs apliecināt ar speciālo digitālo certifikātu telefonā. Certifikātu varēs iegūt, ievadot savus datus mājaslapā covid19certifikats.lv. Tā kā sistēma 1. jūnijā tikai sāks strādāt testa režīmā, veselības ministrs brīdina, ka var būt problēmas. Tīmekļa vidē, jeb pārlūk programmas vidē balstītā pārbaudes mehānisms nav īsti labi piemērots tādiem masveidīgiem notikumiem, kur cilvēki nāk iekšā lielā skaitā pa durvīm, tā kā mēs nevaram garantēt, ka tur būs nekādas aizkavēšanās. Valdība noteikusi, ka biļetēm čempionātā jābūt personalizētām. Tās būs derīgas tikai kopā ar personu apliecinošu dokumentu, kā arī elektronisko certifikātu. Skatītājiem būs jālieto maskas un atrasties varēs tikai norādītajā sēdvietā, tajā skaitā pārtraukumā. Vienīgais izņēmums būs tualetes apmeklējums. Māris Klūga, Latvijas televīzija.